Esmu Melburnā jau no 29. decembrī. Jā, mēs atlidojam. Viss tā kā negatīvi, viss pozitīvi kā negatīvi. Bet jā, te ir labi, tā kā mēs varam iet ārā un visu, ko gribam darīt. Jā. Kā sagaidī jauno gadu? Es aizmigu, es gulēju. Man ir jetlags, man bija jetlags. Tāpēc jā, es aizmigu un pamodos 12.05. Bija jaunais gads. Jā. No blīkšķiem pamodies? Nē, it kā nebija tik skaļi, bet kaut kā es pamodos. Es droši vien sajūtu, ka jaunais gads, ka vajag kaut ko iedzert varbūt vienu glāzīt. Vai tu esi izsākusi pēc tenisa? Skatāmies, man liekas, oktobris bija pēdējais mēnesis, kad aizvadīju pēdējo spēli. Jā, kā es varu teikt, oktobrī man negribējās vairāk spēlēt pēc oktobrī. Un es tiešām kādu mēnesi neesmu spēlējis vispār. Jā, netrenējos neko, kaut ko citu darīju, jā, vienkārši normāla dzīve. Un pēc tam es sāku mierīgi sākt trenēties un jā, man tas iepatikās. Tā kā atkal visu to atradu un jā, tagad es esmu šeit. Un kā te būs, tad jau redzēs, jā. Tas ir atkal, es ļoti ilgi neesmu spēlējis turnīrs. Jā, man vajag dažs mačs, lai ienāktu tajā ritmā. Tā kā man vēl divas nedēļas priekšā Australian Open ir trenēties un spēlēt. Un jā, tas viss, jā, vissvarīgākais ir tiešām 17. Tas, lielais Grand Slams, jā. Un tagad tos pirmos turnīrs es vienkārši paņemšu tā kā treniņu, jā. Labi treniņi, es varu trenēties un spēlēt dažs mačs, jā. Jo vairāk mačs, jo labāk. Kāpēc tu nonāci tādam, ka tev viss vairs negribas? Tavuprāt, kas bija pie vainas? Savainojumi vai vienkārši viss par daudz? Man liekas, savainojumi arī bija, jā, man vajag sāpēt Achilles un jā, tā ceļošana Covid laikos un jā, vispār bija grūta sezona, tā kā mums bija tik daudz turnīru, ko mēs neko nevarējām vispār darīt, jā, mēs bijām tikai numuriņā, jā, un mēs varam tikai trenēties un spēlēt un kaut kādu jau gribas kaut ko citu redzēt, nevis tikai hotelu numuriņu un jā, aiziet ārā un kaut ko darīt. Un jā, tas bija diezgan grūti, jā. Man tas neīsti patīk, jā. Tik daudz testi un tik daudz tie ierobežojumi, tik daudz, nav tik grūti ceļot vispār, jā, tagad, jā, šobrīd. Un jā, tas nav tik forši, kā izskatās.